Labdien! Esam nevis Daugavpilī, bet Jēkabpilī. Tur arī kāds lāčo. Mēs te atbraucām pie Arķoma, uz Arķoma slepenajām vietām. Nāk. Arvīts nāk. Arvīts nāk. Jā, kaut ko. Vēl neesmu ieslēdzis detektoru, bet Alis kaut kādu katliņu jau izraka, bet nu sapūs esot. Vot, un manā acu priekšā Ainārs izraka čaulīti. Pirmais signāls bija bāzēt pie Somas, bet es tik dziļi nevarēju ierakt. Un to mēs savu atgriezīsimies tur. Baigi dziļais signāls bija. Šeit kaut kas jau izklausās, ka ir, ne? Vai tas akmens? Nē. Tas kaut kas ir. Bleķis. Kaut kāds musar, ko jau izracis. Stīpa, jā. Stīpa, jā. Nu, labi. Atnāc apakaļ, Jūtas saka, kaut kas tomēr sāk nākt. Nav tikai stīpa. Šitās jau var atrast diezgan vēl caurs. Šito apīrīju to. Caurs? Jā. Caurs pīr. Glāzīte vēl. Šitā ir marķējumi smuki. Vum kaut kāds. Kaut kāda pirmā aprisa. Kas te būs? Jā, nu. Gan jau, ka nebūsim pagodināti ar uzrakstu. Tieši tā. Šitam parasti nav. Tas 100, ne 200. Nu, labi. Cerams, nākamā būs labāk. Gan jau sābaks mērķis. Tā, nu, kas te būs? Gan jau, ka nekāds pārsteiguma te nebūs. Jā, pat vāciņa nav. Jā, nu kaut kā neliekas, ka būs. Jāmeklē citi būs. Tā, nu, ar parasto atradu. Nezinu, tur kaut kāda pudela torčī apakšā. Parādīšu. Tur ir kaut kāda maza pudelīte. Kaut kas arī tur. Pat ir moška tāds riņķīts viņai. Kaut kāda varbūt smukāka pat pudelīte. Jā. Šitā būs smukiņa. Nu, smukāka par iepriekšējām šodien atrastajām. Tā. Udrau aizvarācis, ja tu vēl joprojām skaties. Bet viss būs ar šo kārtībā. Kas te būs? Tā. Jo. Nu, es tagad začat. Ernst L.Ark. Kiel krusts. Jā. Kā aizēju no jums prom uzreiz habars? Jā, nu, laikam neaiziet. Haļava bija. Pāris zelži bija stīpas. I visā. Nu tādu pudeli na haļavu atrast. Tāda haļava, tā šama haļava. Tā kantaina pudeli. Bet sadauzīta. Nu, izņemsim vārā. Koks gan jau varbūt būs visu saspiedzis labo. Labi, kaut ko jau es dabūju. Tas ir derlahs. Nē, nu pagaidi. Nu. Varbūt tur jārok. Nē? Aināra? Nē? Ej prom. Labi, davai es ej prom. Aināra. Tu savus matus beidzot varēs nogriezt. Būt Daugavpilī beidzot cienīts. Tas ir mājiens no Zeus. Nu jā, vai no, jums tur. Kurš ir skaistuma dievs? Kāds bija? Apelons, ne, bet... Vai Valentīns? Valentīns. Bet nu jebkurā gadījumā. Jā, iznāca derlahs ārā. To es jau piefilmēju. Bet nu jā, nāk te kaut kādi stikli. Nekas prātīgs nav. Bet tur it kā bez dzelžiem aiziet. Tur ir laikam te bijusi kāda saka, kā saka, pjankas vieta. Un reku etiķeti bišķiņi redzami. Bet nu jā, tur jau viss. Kāda pudela torči. O! Pēc pavasarī.
Kas? Ka kaķis pavasarī. Bomzīgā nav? Jā, droši cert. Vēl gals nomaukts nost. Nezinu, var jābūt, ka tur jāiedur. Bišķiņ šeit. Benediktīns mums. O, Ai, kur ir? Ai, blin. Jau nospiests bija pirms manis. Eku, galiņš nost. Bet tas ir Benediktīns. Tā izstās. Jā. Nu šo laikam neņemsim. Bet rādīties jau labs. Mums ir kaut kāds lielais dzelzs. Blakus pa tām pudelēm. It kā nesot stīpa. Tā nav stīpa. Jā, nu. Jā, kā dručka tā kā. Bet tā jau nepīkstē tā. Tur kaut kam vēl jābūt. Skaties, čaulīt. Signāla rakets. Jā. Ā, Nu tad jau roc ārā, jā. Ir vēl viena musera pie blakām, jā. Nu, vai kaut kas piemētāts. Zakmens ir virsā. Viss labais ir zem akmeņiem. Noslēpts ir. O, tu štikls vēl apakšā. Viss traknums ir noslēpts. Nu. Arī caurums. Viņš tāds tā kā reāli par lielu caurumu. Jā, tur taču kapsulis maziņš. Kāds kaut ko darījis. Pazīstamā skaņa. Skaties, tā savādāk. Jā. Viņai ģilza. Jā, tipa tā kā medība, jā. Valsts tur pudelīt ieraudzīja. Skatie, blakus ir sasist. Jā. Tajos tur tiem lielajiem akmeņiem tur mazas cerības kaut kas vesels. Nu jā, izklausās jau, ka... Ai, ja kakls ir uz leju. Paņem no augšas ir būt. Jā, Te ir pret šķupītājiem uztaisīta sistēma, pa virs akmeņa zem viņiem pudeles ir. Jā, bez pārsteigumiem. Un sadalzīt bumžatskā. Vēl ir, jā? Un kā Aināram te ir? Kaut kāds. O, vesels bija. Vismaz nav krēmis nekādas. Tas ir labi. Nav tikai bidnē. Nošķeltas tās, ne? Brīna, ka es Jā. atvedu tādu dziļumā. Jā, vismaz maliņi bišķi nošķelt, viss kārtībā ir. Ainārs te nekāda haļava nav. Un kaut gan varbūt, nē, tā nav nošķelta. Mērķis trotiņš. Kaut kāds, jā. Tas tam tā ir jābūt. Nu, diemžēl nav saplāsts. Aināram paveicās šoreiz. Tāds ir parasti. Ainārs te ir dabūjis kaut kādu labāku slāni. Alis dzen viņu prom. Viņš te nav audzis šajā rajonā. Pagaidām, bet tur... Un neskrāpē uzrakstu. Tā reku. Atrada. Arķems ar komandu. Šādu. 100 gadi. Eher kaut kas. Berlīna. Nu jā. Nu, bija vērts katrā ziņā visu dienu vismaz tā kā sita bedra ārā. Kaut kas beigās iznāca. Nu, rādi. Ir etiķete. Kaut kas bišķi redzams, bet rums. Te ir rakstīts rums. Tā ir zīme, Alis. Varbūt to rumu vajag nopirkt. O. Bitera balzāms gan jau. Fabrika apakšā redzams. Kaut te augšā laikam tāds kā ērgļi. Spārnis ir.
Nu, tur gan jau ir viss epicentrs. Mums kaut kā vajadzētu laikam pabeigt šo bedru, lai nebūtu tā vēlme atgriezties rītdien. Viens gan jau no pēdējiem veselajiem vismaz atradumiem. Kentēnā burka. Ainārs tādas speciāli daudz, lai vērtību kāpj. Bet viņiem ir nošķelta bišķiņa. Nu, tur vēl bišķi. Nu, labi, bet nu, neko darīt. Es šaubos, ka mums tāpat viņu vajag. Mums jau pilni beņiņi ir tādi. Tad tas ir, diemžēl, tas ir sausais atlikums no tā brauciena, ko mēs tev atvedām uz Rīgu. Jā, nu bija vēl Arķemam tā pudela smukā. Un Aināram tas trauciņš bija, jā. Nu šitā pudela arī, šitā ir šmiga. Tas ir kaut kāds biters. Balzāms saucamais, jā. Protams, alkoholisks. Jo tur bija tāda vieta, kur jau iepriekš kāds bija diezgan daudz tās pudeles izracis. Mēs tur vēl bišķiņā vienu tādu vietiņu atradām, kur bija piemētāts. Un tur bija izstās tikai, ka šmigas pudeles ir, jā. Tur ir uzdzīvojuši. Nu, tāds, jā. Varēja būt labāk, varēja būt krietni labāk, bet, nu jā, ir kā ir. Tad jā, Alise vēl gribēja, lai es parādu šādu. Beidz. Šādu. Tas no lādiņa ir tas, tā kā tas gradzens, tas tīpiņa. Un tāda tik liela es nebiju nekad īstenībā sasteps. Nu, tik bieza. Tas ir no kaut kāda ritīgi lielā. Kaut kāds ritīgi cūciņi lidojas pāri. Tā kā tā. Nu labi, tas viss, tad jau, es nezinu, nākamdēļ gan jau video nebūs laika samontēt. Bet kopsumā, jā, gan jau, ka brauksim pa otro karu, pa pirmo vajag braukt, pa pirmo arī būs vēl video tuvākajā laikā, es domāju. Būs arī pa tehniku, nu jā, pa tehniku būs daudz vēl video. Gribiet to jūs vai nē, būs vēl, ja mēs tur atkal jaunu vietu atradām. Jā, tad, nu ko? Nu labi, tad jau līdz citai reizē. Davai, čau!